Mēs atgriežamies sporta studijā un jūtot pavasara tuvošanos. Nu, tā mēs varētu attaisnot Sindijas Bukšas viesošanos šoreiz sporta studijā. Galu galā šī ir pavisam dīvaina starpsezona un iespējams daudziem, jo tā ir sezona. Labvakar, Sindija! Labvakar! Sveiks, Sindija! Prieks tevi redzēt un daudz varbūt nav manīšu varbūt, kopš vasaras. Rezumēt, kā to vispār ir šobrīd gājis? Nu, kā pa kalniem, ja tā varētu teikt. Latvijas kalniem vai kaut kādiem apstākiem? Nu, varētu varbūt mazliet tālāk par Latviju tad mērķēt. Nu, viegli nav gājis, ņemot vērā visus apstākļus, kas notiek gan pasaulē, bet kopumā arī ir arī pozitīvas lietas, kad ieguvu varbūt jaunas lietas, ko es nezināju par sevi, izpētot vairāk sevi, vairāk pavadot laika kopā ar sevi un daudz varbūt vairāk brīvā laika tiešām bija, bet žēl, ka tas sports nav tā, kā tā vajadzēja notikt. Daudz atlēti, visaugstākā līmeņa atlēti ir minējuši šajā laikā visbūtiskāko aspektu, ar ko viņam nāks cīnīties, ir šis motivācijas saglabāšana, varbūt pat retumis motivācijas trūkums. Kā tu tiec galā ar šo? Šis ir ļoti grūts jautājums, es no tā baidījos, tāpēc, ka ar motivāciju arī ir tā, kā ir šobrīd pēdējā laikā. Pašai viņi ir jāmeklē, jo mazliet esmu... varētu teikt, netik ļoti motivēta, kā es biju pirms šī visa. Un, ir grūti, un mēģinu saprast, kā rast atkal jaunas dvesmas un cīnīties atkal par rezultātiem, kad viss atgriezīsies normālās sliedēs. Kas tev pietrūks, varbūt, nu, pieļauties starp finišu skaidri, vai ne, ka tu nezini īsti, kam gatavojas. Mēs zinām, ka šogad ir Tokijas olimpiskās spēles, kuras... 90%, jā, nu, ne, varbūt. Mēs sakam 100 šodien, šovakar 100, bet, nu jā, tavā galvā, ka viņas ir 100% šogad tās spēles, par tādiem motivācijas solīšiem. Nu, 100% nav tā drošība, kaut kā šajā gadā noteikti drošības sajūta ir daudz samazinājusies, jo vienkārši tās cerības pārsvarā tiek salaustas. Viens čempionāts atcelts, otrs atcelts, ziemas sezona Latvijā nav, un es cerēju, ka būs vismaz Latvijas čempionāts, bet nav, un sportistiem vispār kā tādiem ir ļoti grūti tiekties uz rezultātiem, ja viņiem nav mērķis, un ja to mērķis laiku pārceļ vai atceļ, tad ir ļoti grūti rast motivāciju kaut kā. Ar tādu vienu lielu skaistu mērķi tālumā nepietiek, jo mēs jau vienmēr laikam sportā runājam, ka vajadzīg tie mazie starpsolīši, mazie mērķīši, ejot tie uz tuvākie, lielo mērķi. Ja? Tuvākie mērķīši, jā, vajadzīgi. Jo nu, tu nevari uzreiz uz lielo mērķi, tu nevari 4 gadus gatavoties tikai uz olimpiādi. Tev līdz olimpiādai, piemēram, nu, jāstartē vairākās citās sacensībās, lai tu varētu spēt sev pašam pierādīt un sevi motivēt ar tiem startiem jau. Nu, teikt, mēs varbūt varam palūkoties vienā no šīm grafikām, kas kaut kādā mērā nu, ir jāmotivē tevi. Tokijas kvalifikācijas rangs šobrīd redzam Gunta Vaičuli 43. vietā, tu 45. vietā. Pagaidām šis vēl garantē vietu olimpiskajās spēlēs, dalību vietu olimpiskajās spēlēs, bet, protams, nekas nav garantēts. Palūkoties šo tabulu, kādas tev emocijas un sajūtas pārņem? Pirms braukšanas šajienas arī vēlreiz pārlūkoju tabulu, un tas, ka es esmu tajā tabulā reitinga sistēmā, nenozīmē un negarantē vietu olimpiskajās spēlēs. Un uz to es noteikti nepaļaujos. Mēs jau mērtiecīgi ar treneri gatavojamies olimpiskajām spēlēm, lai izpildītu kvalifikācijas normatīvu, jo tas ir visdrošākais ceļš uz olimpiādi. Un, ja mēs tiksim ar reitingu beigu galā, nevis ar normatīvu, tas arī, protams, būs forši, bet tā atkal ir cita sajūta, bet, protams, tiecamies uz kvalifikācijas normatīvu. Bet kāds plāns, kāds aptuvenais sezonas kalendāra sacensības, to kaut kādā mērā viņš jau sāk pildīties? Viņš nav aizpildījies necik vairāk kā olimpiskās spēles, un līdz tam tas ir tā, ka, kā miglā tīts. Varbūt, saprast, lai sniegt priekšstatu skatītājiem 2019. gadā, februārī, kāds jau būtu sezonas plāns? Tagad es būtu nostartējusi vairākās komercas sacensībās, kuras būtu uzstādījis kaut kādas savus rezultātus. Būtu diezgan labā formā visticamāk, un Latvijas čempionāts būtu aizvadīts jau un gatavotos Eiropas čempionātam telpās. Tāds būtu mans scenārijs ideālā variantā. Olimpiskā kvalifikācija ir atsākusies jau no pagājušā gada decembra. Tā kā, tad to var just, ka visi kaut kur mauc. Nu, gaisā, nu, rezultāti.
Labi, es saprotu, ka tu esi tā kā biški izkritus no tā vilciena. Mm-hmm. Šobrīd, kurš lēnām tev laikam tā nav laba sajūta, ka viņš aiziet. Bet kas notiek pārējā tajā sprinteru virtuvē? Nu, tā elita jau tā patās. Viņi skrien rezultātus, brauc sacensībām ar īpašiem uzaicinājumiem. Man kā zemāk līmeņa sportistei nav šie uzaicinājumi, un man ir grūtāk sasniegt šos rezultātus. Tāpēc viņiem ir zināmas priekšrocības ar to, ka jau ko viņi jau ir izdarījuši iepriekš. Tādā ziņā. 100 metru rekords pirms, nu jau 3 gadi būs pagājuši šogad. Ak, vai? Jā. Nu jau maijā, maija beigās vai nebūs apaļi 3 gadi. Uzstādot Latvijas rekordu 100 metros, kurš bija turējies 30 gadu? 31 gadu. Tava dzīve mainījās? Ļoti izmainījās pēc tā Latvijas rekorda, gan uzmanības ziņā, gan arī rezultātu ziņā un visādā citā ziņā. Ir tagad mēģinājumi kaut kādā mērā to pietuvoties vismaz tam sajūtu līmenim, kas bija 2018. Gadā, vai tu kaut kādā mērā, lai arī, protams, arī sacensības ir kardināls iedrušas daļa pandēmijas, bet tev ir kaut kādā mērā šis sacitiens atpakaļ un tev ir jāmēģina tikt uz to posmu, kurā tu biji, vismaz mentāli. Nu, tā ir tā vieta, kuras roda to motivāciju savā ziņā. Atskatoties uz Latvijas rekordu un pirms Latvijas rekordas atskatījos uz U23 rekordu, ko es uzstādīju toreiz. Un tā ir tā mana motivācija tiekties atkal pēc šīm sajūtām, jo tā ir fantastiska sajūta. Un, ja tu vienreiz pagaršo, tad tev gribas vēl un vēl. Un šobrīd es esmu ceļā uz motivācijas rašanu, arī lai turpmāk būtu ne tikai Latvijas rekordi, bet arī kāds medaļu komplekts un pie manas sienas papildinātos. Tā kā arī uz to es eju un galvenais ir nenokārt degunu, jo es varu varbūt teikt, ka viss ir slikti šobrīd un nav sezonas un rezultāti nav, bet būsim pozitīvi un turpināsim strādāt. Pandēmija mūsu visu dzīvēs ir ieviesusi kardinālas pārmaiņas, bet vieglētikas kuloros starp skreceliņiem ir pavīdējušas baumas, cik nu varbūt baumas vai patiesība, ka Latvijas sprinta princese Sindija Bukša lūkojas 400 metru virzienā. Kas tas ir? Ai. Jā, tādas baumas ir paklīdušas un nevelti, tāpēc, ka tajā visā pandēmijas sākuma posmā treniņi tika aizvadīti vairāk kaut kur pa mežiem, citur ārpus stadioniem, jo tajā laikā bija ciet. Un arī tad, kad sākās telpu sezona, bija diezgan grūti tur sākt trenēties un viss pārējais. Un tad pienāca brīdis, kad arī uzradās trauma neliela, kas neļāva man veikt sprinta darbu. Līdz ar to nācās pievērsties lietām, ko es varu darīt. Un tas bija tajā brīdī kaut kāda garo distanču skriešana un sapratām ar treneru pēc testiem, ka viss ir ļoti labi un pat varētu mērķtiecīgi varbūt iet arī uz to, ka mēs varam skriet 400 un 200 metrus, kas vienu otru papildina. Un arī atskatoties pagātnē, man arī 300 metros bija diezgan labs rezultāts, ko es uzstādīju salīdzinoši nesen, un arī 400 metru rezultāts pirms pāris gadiem, tas arī ir ļoti labs, manuprāt, un tāpēc varētu, kāpēc ne? 400 metri, nu, būtībā tiek dēvēt par absolūtu kādu absolūtu izspiešanas un vardarbības gan arī pret sevi disciplīnu. Šajos treniņos, cik tu šim slieksnim tu jau esi bijusi pārbaudījusi, nu to, kad jau tu procentuāli maksimumam, cik, lai saprastu, vai tas tiešām ir tev. Jo viena lieta ir tendence treniņā, otra lieta saprast, kā justies pēc finiša, vai ne? Tīri varbūt ir pirms atbildu rezumējot, pagaidām tos personīgi labākais laiks ir 57,64 sekundes, bet viņamsim Guntai Baičulai 51,37, bet Latvijas rekords 50,71. Kas varbūt ir mainījies šajos treniņu apstākļos, kas tev ir līdz tiešām noprast, ka jā, tu vari pietuvoties šim robežšķirtnei? Nu, tas personīgais rezultāts 400 metros bija ļoti sen. Un, uz to, protams, mēs šobrīd nesatumēs. Sen, jā, un bez nekādas 400 metru pieredzes vispār. Un, perspektīvas es redzēju tieši treniņu darbā, kad bija šī sajūta, kad es varu noskriet vēl labāk, bet, protams,
to sacensības sajūtu, kā tu teici, es nevaru dabūt treniņos, tāpēc es vēl negribu spriest par to, kā būs ar tiem 400 metriem, jo man viņi ir jāizmēģina, jāatbūt šī sajūta, vai man tas arī patīk, jo galvenais ir nevis, lai man būtu labs rezultāts, bet lai man arī pašai patiktu tas, ko es daru, un es arī negribu sevi izdzīt tajos 400 metros. Ko par šo saka Latvijas Vieglētības savienība un Latvijas Omskā komiteja, nu, kas tomēr kādā mērā arī tevi atbalsta un sekmē arī tavu treņu procesu, un, protams, palūkojoties arī līgums, kurus parakstīs, tur noteikti 400 metri nav ierakstīti. Nē, nav gan ierakstīti, tāpēc, ka, nu, es saku, tas ir tāds jautājums man pašai vēl šobrīd. Bet nu, uz tevi skatījās tā pieņemama vai ir varbūt ar tādu vieglu smīnu, ka varbūt Sindija pārdomā vēlreiz? Nu, ar Olimpisko vienību mēs par šo jautājumu neesam baigi diskutējuši, ar Vieglatlētikas savienību gan esam pārrunājuši, un viņi jau mani diezgan sen atpakaļ mudināja uz to, ka man vajadzētu uzspiet. Tā bija pat viņa ideja, īstenībā. Tā bija viņa ideja, un arī tāpēc mani lika Latvijas izlases 400 metru stafetēs komandu čempionātos, un nebija tā, ka man tā ideja patika. Bet, jā, tur kaut kāds tendences jau parādījās. Bet jā, parādījās tendences, un man, protams, nepatīk tā sajūta pēc finiša, bet kaut kādā tagad, kaut kādā ziņā trenējoties, man kaut kā ir iepatikusies tieši tā pati specifika, kas ir 400 metriem un arī varbūt vēl garākām distancēm. Es kaut kā tas man nosit to sajūtu, kad man ir par daudz sprints, jo tā arī varbūt. Un man vienkārši ir konstanti apnicis viņš, un tajā mirklī sāku skriet garās distances, un tad man parādījās kaut kādas jaunas sajūtas, un atgriežoties pie sprinta, man atkal ir tā deksma skriet sprintu, un tā es varētu apvienot šīs divas distances, kas ir 200 un 400 metri. Nāk kā no jauna iemīlēties. Jā. Kamēr es uzdošu jautājumu, mēs parādīsim tavas varbūt mākslinieciskās izpausmes, ar kurām tu esi šeit tad arī dalījusies sociālajos tīklos. Tikmēr es tev aicināšu pārdomāt, ja mēs tev lūgtu tos 100, 200 un 400 metrus salīdzināt kaut kādās alegorijās. No mākslinieciskās. Ja tev būtu jāzīmē, es nezinu, kaut ko daba, cilvēks vai noskaņa, tu varētu salīdzināt 100, 200, 400 metrus kaut kā. Salīdzināt viņas varbūt nav tik vienkārši, un 400 metri noteikti būtu tāds okeāns, salkošs okeāns, kas vienkārši tos viļņus sita, un atkal 200 metri tad mierīgāki, kur koki, lai līgani kustās vējā, nevis trako. Labi, un simtiņš? Un simtiņš. Zibens. Jā, tur varētu būt ātra skice. Zibens skice, jā. Sindija ir tā, ka kā zibens spēriens ir pagājis mūsu intervijas laiks, un tikpat ātri pienāks arī jūlijas, kad būs Tokijas olimpiskās spēles. Es tev novēlu, lai ir tas mērķis spēcīgs un tā motivācija sajūta. Tas, laikam, šobrīd tas pats svarīgākais. Jā, tas ir pats svarīgākais un tas, ko man tiešām vajadzētu atrast līdz tam brīdim. Marta sākumā Polijā Eiropas čempionātas telpās. Ir izlemts? Tu tur startēsi? Līdz galam nav izlemts, tā ir vēl ir jautājuma zīme. Līdz trešdienai izlemsim. Laika nav daudz. Laika nav daudz, tāpēc, ka, nu, kā jau es teicu, bija periods, kad es nespēju gatavoties sprintam. Un arī treniņa plānā kā tādā nebija sākotnēji ierakstīts, kad mēs gatavosimies 60 metriem kas ir, un arī Eiropas čempionātam. Un tā kā sanāca, kad ir šis te normatīvs, bet ir jādomā par to, vai ir tiešām jēga tur startēt tādā ziņā, ka, nu, ko man vajag pierādīt šobrīd. Man vajag, lai man jābūt racionālam. Jā, man vajag, lai ir rezultāts, nevis es aizbraucu un neizdaru to, ko es vēlos. Es gribu, lai es esmu labā formā, lai es gūstu no tā čempionāta emocijas, rezultātus, un viss ir baigi forši. Un šobrīd es tā nejūtos, un arī mūsu lielais mērķis ir Tokijas olimpiskās spēles, ka mēs jau gatavojamies mērķtiecīgi jau ļoti ilgu laiku, un šobrīd neredzam opcijas gatavoties 60 metriem. Paldies, Indīna. Mēs tiešām novēlam, lai tev izdodas rapīt tā savu īstā viņu, un tad pa viņu virspusīt braukt, lai nelietu šajā kāpumu un kritumu. Jā, bet, nu, līdzsvarā visam jābūt. Visam jābūt līdzsvarā, tas gan.